Ok. Patiesībā vairāk tas stāsts būs ne tīri par droniem un dzelžiem, bet es mēģināšu nedaudz jums sajaukt galvu un mēģināt rosināt par šo dronu izmantošanu, vispār to tehnoloģiju izmantošanu, domāt nedaudz tā kā plašāk. Vēl nedaudz reflektējot uz iepriekšējo runātāju, es kaut kā saklausīju pieteikumā, kad runāju, man liekas, vidzemnieki vienmēr, kad runā piesaka Silau, viņi saka Silva. Nē, tas tā, vienkārši tā citreiz izklausās, jo Silva ir apdzīvot vieta pat blakus, jā, netālu, un tāpēc arī vienmēr Silau tiek uzrunāta kā Silva. Un par to modelēšanu, ja tā nopietni, tad esam domājuši vienkārši reflektēt uz iepriekšējo stāstu, esam domājuši arī Rīgas mežos tā modelēt uz priekšu šīs lietas, bet tajos scenārijos to, ko piedāvā zinātnieki, viņi modelē uz meža resursu monitoringu paraugu laukumiem, bet mēs tikai iedot savējos datus un scenārijus arī nodefinēt mēs paši. Tādā izpratnē, un tad attiecīgi, ja es pie Guntera sestdienā vai svētdienā aizbraukšu, tad mēs gan jau kaut kādā veidā sarunāsim par kaut ko. Okay. Bet kādā veidā ar traniem, es paņēmu no bijušā kolēģi, kas ir Latvijas valsts mežos, viņš drons sauc par traniem. Nu, tas tāds bišķi latviskāks variants. Uzreiz var pateikt, ka nebūs nekas par dzelžiem, tāpēc, ka mēs visi ar droniem esam ļoti apraduši, mēs viegli nopērkam internetā, tur lidinamies, bet mēs vairāk tas iespējas pagaidām mežsaimniecībā, ka mēs tos dronus lietojam, kā lai saka, vairāk izklaidē, no reizes uz reizi, es viņu paņemšu līdzi, palidināšos. Pārsvarā, ja runājam par tiem droniem, lielākais dronu operators mežsaimniecības jomā, protams, ir Latvijas valsts meži, gluži vienkārši tāpēc, ka viņiem 1,6 miljoni hektāri, bet tīri pēc drona skaita uz platības vienību Rīgas mežiem ir vairāk. Jā. Tas tā, lai nedaudz. Bet tas pielietojums izteikti vēl aizvien ir tīri novērojumi. Tā kartēšana, automatizācija, plānošana uz priekšu vēl aizvien ir diezgan mazā jomā arī mūsu uzņēmumā. Tas, kas nāk tīri, ja runājam par dzelžiem pēdējā laikā, modē ir tie saucami FPV tipa droni, kad ir brilles uz acīm un tad tā ērtāk var palidot. Daudz labāk kolēģi saka, var redzēt. Jaunie droni tādi attiecīgi, kad tu pagriez galvu uz vienu uz otru pusi, tev kamera grozās līdzi. Ja? Pirmais FPV drons tāds nebija, tur kā lidotā ir. Protams, jābūt stipram vestibulāram aparātam un, protams, jāatceras, ka ir tāda lieta kā likumdošana, jūs vienatnē to it kā teorētiski nemaz nedrīkst darīt. Bet, es domāju, tālu mežā iekšā vidzemē par šito te aizmirstam. Un tas pēdējais par dzelžiem tāds nedaudz arī cepiens, kur ir bijuši zvani arī no mežsaimniekiem, ka mēs tad esam nopirkuši, Latvijas jau, protams, nopirks pēdējo jaunāko džipu, jaunāko dronu, un ir nokonstatējuši, ka jaunākie DJI droni gluži vienkārši viņi vēl aizvien nav atvēruši vaļā tā saucamo SDK, lai attiecīgi trešās organizācijas vai IT kompānijas uztaisītu kādu aplikāciju, lai varētu to automatizāciju lidot. Līdz to šobrīd pat ir labāk ņemt vecos lietotos dronus, tur ir daudz vairāk funkcijas iekšā, tas tāds paradoks ir. Par to dronu izvēle arī, kāpēc arī saistās ar IT un arī nākošais stāstījums, ja nebaudos, būs no meža dienesta, tad ir kādā veidā mēģināt to savu investīcijas dronos plānot, skatoties uz tiem datiem, kas ir jūsu rīcībā par meža inventarizāciju. Kāpēc? Tāpēc, ka jebkurā gadījumā droni tas ir nelielai teritorijai, jebkurā gadījumā uz to teritoriju, kur jums būs jāapseko vai jākartē, tik un tā būs jābrauc. Pagaidām vēl mežsaimniekiem un arī mūsu likumdošana nepieļauj tos jaukos, skaistos dronus, kas ir militāristiem, kas lido entos kilometrus un ļoti ilgstoši. Tā kā ir ļoti svarīgi šī te plānošanas priekšu gan pirms iegādes, gan pirms braucienas. Ir svarīga
arī teritoriju izzināšana, lai zinātu, cik daudz kādā augstumā pārklājumā var to darīt. Tāpēc ir mums pieejami šobrīd arī tie paši lazerskanēšanas dati, kur ir virsmas modelis, reliefa modelis, attiecīgi kādā veidā, kādā pārredzamībā mēs varam to skatīties. Šai te prezentācijai, kas ir, ja nemaldos, 65 lapas, jā, bet tas ir paredzēts arī pēcpusdienai, kad būs vairāk tās meistarklases. Es vienkārši iešu apmēram līdz tam brīdim, kad man rādīs to 5 minūtes, un tad pabeigsim. Bet pēc tam arī pateikšu uzreiz, kāpēc jūs varat padomāt, kāpēc šis mietis te ir, un kas tas tāds ir, un kā tas saistās ar dronu datu ieguvu un apstrādi. Jā, un ir, tāpēc arī iesaku arī, ja jūs strādājat ar droniem, mācīties geogrāfiskas informācijas sistēmas, jo tā robeža starp to dronu plānošanu, lidošanu, vispār, jo situācijas apzināšanu ir, viņa pārklājas jūs bez geogrāfisko informācijas sistēmu zināšanām, atvērto kodu lietot un tā tālāk arī ar droniem pilnvērtīgi strādāt nav iespējams. Kāpēc šo te automatizāciju skatīties, visu šo te plānošanu, vienmēr skatāmies, ka tas ir ne tikai tādā gribas palidināties līmenī. Ko mēs gribam ieraudzīt uzreiz, ko es nevaru ieraudzīt, kāpēc mums būtu jālido, piemēram, ko es nevaru ieraudzīt, vai ir apgrītinoši, piemēram, pašam izsēt, piemēram, sagāsti tur izgraužu koku, vējgāzes, bebra apludinājumi, jā, pielietojams, jā. Vai arī ir bažas, ka īpašumā kaut kas noticis, jā, mēs nevaram gaidīt jaunākos ortofoto, kas pēc 2-3 gadiem ir satelīta attēli mūsu reģionā dēļ mākoņiem, varbūt būs pēc mēneša 2, varbūt tajā brīdī jums ir viņš jāpielieto. Un tas, kas ir arī, ir, ja mēs tādi ir, katram ir telefons kabatā, mēs taisam tās foto, bet mēs, kā lai saka, bieži vien tas aiziet tādā tā kā, būtībā kā nofotografēt, aiziet trešā miskastē. Mēs būtībā nesistematizējam tos savus novērojumus. Tad attiecībā uz meža auga ilgumu tā novērošana tajā teritorijā vajadzīga, tad uz tiem dronu datiem un attēlu uzkrājumiem būtu jāuztver tā ģimenes foto. Ik pēc laika, pēc noteiktiem uzdevumiem noteikti vajadzētu darīt un skatīties. Jā. Kāpēc šī bilde ir kas šeit ir redzams, tie, kas meža strādā? Šeit ir, ja jautāšu Intam, jā, viņš labi sapratīs, tur ir meža valsts reģistra eksporta datu struktūra, ko jebkurš meža īpašnieks var dabūt, bet kāpēc šis ir vajadzīgs? Tāpēc, lai jūs attiecīgi plānot tās vietas uz priekšu, ja, piemēram, jūs veidojat lielākiem meža īpašniekiem jāvieto meža apsaimniekošanas plānu, tad būtībā ar dronu izmantošanu jūs tieši tādā pašā veidā īstenībā būtu jāizveido, kā es saku, dronu izmantošanas plāns atbilstoši šiem te rādītājiem, kas jums inventarizācijas datos, kurā vietā jums tas būs noderīgs, kādā veidā to visu attiecīgi saplānot. Pa labi vienkārši ir iezīmēts tās teritorijas vienā teritorijā netālu no Ogres, kur nākamo gadu laikā būs jāveic jaunaudžu kopšana. Tas nozīmē, tur kaut kādas darbības plānošana ir vajadzīga. Jūs jau laicīgi varat izmantojot atvērtā koda programmatūru, sagatavot lidojumu datus, saplānot lidojumus šajās teritorijās. Tāpēc arī tas ir. Jā, tāpēc arī par to dronu iegādi vajag skatīties, kā lai saka, biznesa projektu. Ja jums, piemēram, ir neliela teritorija, jums tuvākajos 3 gados, kamēr tehnoloģija noveco, īsti tā vajadzība nav, tad vienkārši tāpēc, lai palidinātos, pasītos kādu selfiju uztaisīt, vai jums tas drons ir vajadzīgs. Ja jums tiešām ir tā pielietojums, ja jums jūs varat sarēķināt, ka jums tiešām tur tas atvieglos to datu ieguvi, jums tas saīsinās laiku meža apsaimniekošanai, apsekošanai, tad attiecīgi investējiet dronā, nevis, atkal kārtībā spēļmantiņu noliksiet, kas stāvēs jums kaut kur skapī.
Nedaudz ātri pāriet par dronu montēšanas vidēm, kas šobrīd ir to dronu datu apstrādi, plānošanu. Es ātri pārskatīšu pāri, kādi ir. Tas ir tie, kas ar droniem strādā, tas ir zināms, tie ir dažādi maksas un bezmaksas produkti. Es vienkārši eju cauri, tāpēc, kad es nonākšu līdz tam, kas būs pēcpazienā tas uzdevums saistībā ar atvērtā koda programmām, kas ir Open Drone Map, ko tur var izmantot. Tad galvenokārt jau cilvēki jau pēdējā laikā izmanto pakalpojumus kā servisu, cilvēki slink, viņi pie sevis nekad neko neinstalēs, netaisīs, līdz ar to galvenokārt jau to datu apstrādes vidē ir šie mākoņu pakalpojumi, kas Pix4D, Drone Deploy, Open Drone Map, ir vēl cits. Šeit ir tikai tās populārākās tās, ko arī pašam ir bijis pieredze izmantot. Un, protams, ir arī darba vismas programmas, ko var uzinstalēt uz vietas. Tas pats Open Drone Map ne tikai mākonī ir pieejams, bet arī ir iespējams uzlikt virtuālu darba staciju uz jūsu datoru. Nedaudz tā ieskatoties arī šie skaitļi, ko nozīmē, piemēram, abonēt kaut kādu mēnesi, pieņemsim to pašu Drone Deploy aplikāciju, lai varētu apstrādāt īstenībā tīri lidošanā, jebkurš no šīm aplikācijām strādā brīnišķīgi, nav nekas jāmaksā, vienkārši plānojat lidojumu, lidojat. Bet tīri, ja vajadzīga datu apstrāde, tad ir attiecīgi šī attiecīgi maksāšana. Kāpēc to rādīšu? Atkal nonākat līdz Open Drone Map, ko nozīmē nevis uzsēsties nosacīti uz adatas, ka tev noteikti visu laiku jāmaksā šīs mēneša maksa, bet maksāt par šo pakalpojumu tikai tad, kad tev tas vajadzīgs. Attiecīgi ar kredītiem, nopērkot kredītus tajā brīdī, kad kādu datu jums jāsamontē kopā. Jā, te bija attiecīgi lētākais kaut kāds 149 eiro, Pix4D lētākais ir 49 eiro mēnesī, bet atkal pat ja jūs šeit maksājat šo maksu, jums tik un tā ir ierobežojums, cik daudz jūs datus, cik daudz attiecīgi kredītus par šo naudu varat apstrādāt. Līdz to mēs loģiski nonākam līdz tam, ka normālākais būtu vienkārši jūs maksājat tajā brīdī par to, kas jums ir vajadzīgs. Ja jums vajadzīgs samontēt datus, piemēram, pēc kolēģi pieredzes Rīgas mežos ir kolēģi, kas varbūt tos datus samontē vienreiz gadā tikai. Tas nozīmē to, mums nav nekāda vajadzība maksāt tādu gada abonementu, tāpēc, kad pēkšņi kāds izdomās kaut kādā brīdī kāds datus samontēt, un tad mēs tos visus attiecīgi mēnešus maksājam. Līdz ar to mēs esam pilnībā pārgājuši šo risinājumu, kas ir uz resursiem, mūsu serveriem, uzlikts virsū ar visu piekļuvu, visu pārējo, attiecīgi visu dronu datu montēšanu. Tā kā, ja kāds grib uzlikt pie sevis, negrib, tur gan ir ļoti laba aplikācija, ļoti labs apraksts. Es zinu, Vidzemē daudz atvērtā koda piekritēji, te ir Sanžis un vispārējie. Var mierīgi pats arī uzlikt to virtuālo darba sacību, bet var, ja slinkums nopirkt gatavu, viņa nemaz tik dārga nav, laika ekonomijas ziņā. Tā kā bija pieteicis arī nedaudz par izpēti un zinātni, tas, kas ir, ko mēs pēdējā laikā skatāmies nedaudz par dažiem projektiem, kas ir notiek gan Rīgas mežos, gan Latvijas valsts mežos, gan Silavā notiek, un nedaudz par kamerām ātri pārējot pāri, tad varbūt tāds, ne katram ir kokaudzētavu, bet sākam domāt, tur te kolēģis, tas, ka te priekšējā rindā sēž, izdomāja, ka viņam apnicis katru gadu skaitīt tos te kociņus inventarizācijā un pastīties, cik daudz ir, ka varbūt tomēr vajag tos drons kaut kādā veidā izmantot. Atkal var teikt, mēs esam tikai pirmajos soļos, bet šī te vienkārši doma tādā ziņā, lai ierosinātu jūs bišķi ārpus kastes, kā lai saka, skatīties uz to dronu pielietojumu. Tā ir īstenībā visvienkāršākā teritorijas novērtēšana. Nav nepieciešams tik liels, milzīgs pārklājums, kāds ir, ja jūs lidojat meži, jūs zināt, kas ir lidojuši meži, jums ir vajadzīgs 50, 60, pat 70% pārsegums, lai jums normāli samontētu bildi. Jo tas tīri ģeometrija, drons lido, piemēram, 80 metru augstumā, koki 20-25 metri. Attiecīgi tas sagāzums tai bildē, ko viņš vienā bildē var iegūt, sanāk būtībā jūs varat izmantot tikai apmēram 1/9 daļu no šī attēla, ko jūs iegūstat. Attiecīgi līdz ar to tā montēšana ir. Pēc pieredzes kokaudzētāju lidojot, jūs pat varat netaisīt automātisko lidojumu, bet lidot
pabīdīt ar aci, nospiest pogu, uztaisīt fotogrāfiju. Būtībā viens tāds koku audzētavs laukums, kur ir mazieņie tie kociņi ar 10 bildēm, uztais bildi, viņš brīnišķīgi samontēs, nav tik daudz datu vajadzīgi attiecīgi manuālā kārtībā. Un kas ir labi, tad šo te kociņu novērtēšanai, ja vēl aizvien pētnieki laužās to, kādā veidā no droniem noteikti, piemēram, izgraužu savairošanos, cik tur kāda veselība pieaugušiem kokiem, tad šīs te būtībā ir tādas tā kā lauksaimniecības kultūras. Viņš nelieli, viņam uzreiz daudz ātrāk var redzēt kaut kādas problēmas, kas attiecās uz mitrumu daudzumu, šādām te problēmām. Līdz to koku audzētavā īstenībā ideāls pielietojums. Tas, ko vēl dara, te vienkārši viens piemērs, kurā ir salikts šis te dronu ortofoto montētais un salikts virsū tās rūtiņas paletes, kas ir standarta paletes, lai zinātu, kurā paletē, piemēram, ir attiecīgais caurums parādās iekšā. Kur mazāk kociņi vai sliktāka veselība viņiem. Jā, par to, kad dara arī lauksaimniecības indeksu, tajā pašā Open Drone map iekšā ir tāda vienkāršo teikt to, ko var izmantot tādai tā kā veģetācijas indeksu novērtēšanai. Vēl tas, kas notiekās Rīgas mežos, nosacīt šo te dronus, šie ir atklātie laukumi, bet ir iespējams arī ir cilvēki, meistari, kas mēģina lidināties iekšpusē siltumnīcās, un tas gan ir tāds izaicinošs pasākums, bet tā vietā mums sadarbība ar RTU, kurā viņa liek šīs te kameras uz laistīšanas iekārtām virsū, kuras brauc virsū un būtībā dara to pašu kā dronu darbu, bet attiecīgi tad, kad vajag pārbīdi pāri, bez drona, tikai tīri paši drona kamera pārlido pāri. Par jaunaudzēm un droniem divi projekti. Viens, kas ir arī, es nezinu, vai šeit ir klāt arī ir citi meža īpašnieki, ne tikai Rīgas meži, kur RTU mēģinās izveidot algoritmu un procesu, kādā veidā ar dronu lidojot var novērtēt, kā ir jaunaudze atjaunot, kāda jaunaudzes kopšana ir notikusi un tādā veidā. Un, cik es zinu, pēc tikšanās ar Latvijas valsts mežiem, viņiem ir iekšējais projekts, kurā skatās tīri inventarizācijas datu iegūšanu par jaunaudzēm. Jo vienkārši jāatcerās, ka jaunaudzes mežvalsts reģistrā līdz noteiktam vecumam 10 gadi lapkokiem, 20 gadus kujkokiem, vai ne, jaug pēc tabulām. Attiecīgi tas nozīmē to, ka šajā brīdī, ja tev vajadzīgs kaut kāda operatīvā tā novērtēšana, tīri dot uzdevumu jaunaudžu kopiem, tad šī tā iespēja kādā veidā to izdarīt. Un vēl tāda nianses, ko droši vien tie, kas ar droniem lido jau ļoti labi zina, ir labākais jaunaudžu, tas kokaudzes novērtēšanas brīdis arī ieplānojot laiku ir pavasars un rudens. Viegli uzminēt, kāpēc. Nav apkārtējā veģetācija, sevišķi maziem kociņiem, nav aizzēlums, jūs tad tajā brīdī tos kociņus arī normāli redzēsiet, savādāk tur būs ziepes. Viens piemērs no tādas nopietnākas spektra kameras, kur mēs ar vienu projektu, tas bija šo te nenosaukto projektu ietvaros, mēģinājām skatīties jaunaudzes, protams, tie pirmsākumi. Par droniem un lāzeru skanēšanas datiem jāsaka, ka šobrīd tas ir vairāk tāds pētniecības līmeņa pasākums. Ir, protams, mērniekiem šie droni, kur ir lāzeru skanēšanas lāzeris virsū, bet tur ir vairāk tā kā topogrāfijas veidošanai. Bet tādai pētniecībai pagaidām tā tehnoloģija prasa, ka viņš ir uz lielākiem dzelžiem. Attiecīgi pagaidām tie ir dārgi dzelži, liels datu apjoms, specializēta datu apstrāde. Tas šobrīd nav tādā ziņā, kad meža īpašnieks paņems un tādu nolidos un dabūs to, kas viņam ir. Bet īstenībā būtībā tas, kas būs pēcpusdienā atkal nedaudz pastāstot, ir tā doma tāda, ka jūs varat montēt to, kas ir, piemēram, lāzeru skanēšanas dati, kas ir Latvijas Ģeotelpiskās informācijas aģentūras pamat reliefa modelis, montēt kopā ar no drona iegūtiem virsmas modeļiem. Tādā veidā noteikti, sasēdinot kopā, noteikti koka augstumu tādā veidā no fotogrametriski iegūtiem datiem, kas ir no droniem, pret lāzeru skanēšanas datiem, kas ir no LGA iegūtiem. Tā kā jūs zināt, kas ir LGA, Latvijas Ģeotelpiskā informācijas aģentūra. Vienkārši. Un nedaudz vēl, pirms es nav vēl 5 minūtes, ne?
Nedaudz vēl par tādā teoriju par multispektrālām, hiperspektrālām kamerām. Multispektrālās īstenībā šobrīd jau ir pieejams jau tajā pro līmenī, drona pro līmenī. Nav nekāda problēma paņemt Phantom 4, kuram ir šīs multispektrālā kamera. To jau izmanto lauksaimniecībā, lido novērtē taisa veģetācijas indeks. Ir arī atbilstoši atvērtā koda risinājuma, nav vairs jāmontē kaut kur jāabonē speciāla vide kaut kur Amerikā, lai tur ielādētu datus, un viņš tev atgriež tikai novērtējumu un vairāk neko citu. Ja. Šobrīd tas jau ir tāds jau normāli pieejams. Hiperspektrālās pagaidām atkal ir tikai izpētē, atkal pie Guntara Silovā, tur, ja nemaldos, viena hiperspektrālā kamera un lāzeru skanēšanas dati ir un lāzers, kas uz droniem liekams virsū, bet, es domāju, ka aizvien vairāk palētinoties tām lietām, viņš būs aizvien vairāk pieejams. Par veģetācijas indeksiem es varbūt neapstāšos. Te būs prezentācija, kas būs pēc tam pieejama, būs diezgan daudz saites. Iesaku vienkārši pastīties, jo tās veģetācijas indeks pats var, iedvesmoties un izdomāt, kāda varbūt jūsu mežam vairāk vai mazāk būtu vajadzīga, tīri palasot teoriju. Jo cik mums ir 35 vai 40 minūtes tajā laikā, protams, var iedot tikai apmēram virziens un sajaukt mums pilnīgi galvu. Tā kā pastīties veģetācijas indeks, un kāpēc šie meža īpašumi? Jūs, kā zināt, varat lejuplādēt datus brīvi no Meža valsts reģistra, autorizēties Latvija LV, dabūt aktuālu informāciju, bet es ieteiktu skatīties šo te laika rindu vairāk, saglabāt arī to informāciju, kāda bijusi iepriekš, pa savu īpašumu. Jo tā, kaut vai tā atkārtoti piesiet pastīties, kādā veidā tas ir, tas ģimenes albums ir mainījies no laika uz laiku, kādas veidojušais izmaiņas jūsu īpašumā. Tā, šitais te, manuprāt, jau aizies teorijā, kas ir pēcpusdienā, bet tas galvenais vēstījums ir mācīties citas programmas. Jā, tas vairāk aizies pēcpusdienā. Tas vairāk vēstījums mācīties citas programmas, un pie tam daudz no tām ir atvērtā koda. Jūs zināt, kas ir kuģis plugini pieliekami klāt, attiecīgi izmantojami. Es domāju, ka varētu jums parādīt vēl vienu tādu, kas ir mazu video, kā viņu tādu var palaist, interesanti. Šitā? Jā. Vienkārši tas kādā veidā iespaidošanai viens bijušais kolēģis atsūtīja. Šeit viņš nav gājis pats pa jaunaudas cauri. Šitai tas viss notiek ar šo te FPV tipa dronu, kur viņš stāv pats kaut kur projām tālāk un lidinās cauri, skatās, novērtē šo te jaunaudzi. Es jau smējos, ka viņš laikam tur mēģina saskatīt, vai viņi vērts iekšā pēc sēnēm, sēņošanas dēļ. Bet katrā ziņā tā iespēja ir diezgan laba. Pagaidīsim līdz beigām, kādā veidā. Es šito te neuzņemtos, godīgi sakot, šādā veidā lidot. Jā, kamēr jūs skatāties, kas tas tāds ir un kā to var izmantot mežsaimniecībā? Runātāju apturētājs. Bet nav vēl jāsteidzās beigt. Labi, tad nedaudz pateiksim priekšā tā. Kas tas tāds ir? Kāds tur rakstīja, ka viņš gatavojās uz copi. Jā, tas bija es. Šis īstenībā ir teleskopiskais kāds, kas ir domāts. Tur var uzskrēt virsū tīkliņu izcelšanai un var uzskrēt virsū tādu asmenīti, lai var, kad tu pirms makšķera izgriezt ārā niedres, pa gabalu izdarīt. Jā. Bet kam viņi mežsaimniecībā varētu izmantot? Bet tas saistās arī ar dronu datu apstrādi, ir dronu programmas, ir Pix4D Catch, tāda aplikācija. Ir diezgan vienkārši. Var piemērot. Tāpēc tas ir vienkārši piemērs, kādā veidā jums jāmācās būt, kā lai saka, nevienmēr būs kāds uztaisīs mums koksnes plūsmas centri, kur viss notiksies automātiski. Ja. Līdz ar to tāda ir kur mans ir telefons. Un šajā brīdī
izmantoja to, kad ābolā ir iekšā arī lāzerskaners. Par ko šis pārvēršas? Šis pārvēršas par savā ziņā par zaru kaudžu vai krautņu uzmērīšanas ierīci. Šis izskatās ļoti labi. Tā kā vienkārši tas nobeiguma vēlējums ir bišķi domāt plašāk un izmantot tās tehnoloģijas, kas ir pieejamas un tā bišķi domāt ārpus kastes. Tā kā pārējie slaidi apmēram 40 būs pēcpusdienā. Jā, nu tad paldies, aplausi. Tagad domāju, kur var šito vēl pielikt klāt. Paldies. Nebēgam prom, iespējams, ka mums ir jautājumi. Mums ir arī laiks, mums ir laiks, lai būtu iespēja cilvēkiem pārnākt no otrā stāva uz pirmo stāvu un pārmainīt šīs te lekcijas, tad mēs varam mierīgā garā darboties. Uzliekam jautājumus, un tagad mēs ledam Meža koksnes resursi. Man kaut kur jābūt. Tu droši var atbildēt. Šis nav vienīgais ilgtspējas rādītājs, ir vēl daudz un dažādi ekosistēmu pakalpojumi. Oglekļa piesaiste ir tikai viens no ekosistēmu pakalpojumiem, ko sniedz Mežs. Tā, mums ir vēl. Bet šis ir par iepriekšējo. Tagad mēs nonāksim uz īsto. Vēl par vienu slaidiņu uz priekšu, lūdzu. Paejamies. Kur jautājums tieši tev. Paliekam pie pirmā. Tur mums ir vairāk. Reku pirmais. Vai vienīgais Meža ilgtspējas rādītājs ir oglekļa piesaiste, kā paliek ar ekosistēmu produktiem un dabas daudzveidību? Būs tev atbildēs? Jā. Oglekļa piesaiste tikai viens no ekosistēmu pakalpojumiem. Tā kā tas ir tikai viens no rādītājiem. Vai ne, Gunter? Šitas ar mums jau bija. Labi, ejam vēl. Mums ir vēl. Blockchain tehnoloģija. Blockchain tas ir pirmajam. Arī, ja? Ejam. Jūs manīs ietekmē, ietekmē. Palielinās. Vai ir kādam uz vietas jautājums? Kur ir? To es skatu. Tur ir vieta. Tur mums jāatpakaļ. Es nezinātu. Labdien, Kaspars no Sodras. Man ir jautājums, kad varētu atvērt kodu trešajam dīdžiem? Tas būs jāprasa ķīniešiem. Es tieši to ļoti daudz gaida. bet tā ir īstenībā reāla problēma visiem trešajiem mavikiem un visām pārējām lietām, kur tā automāti vienkārši nesanāk.